Video redzams, kā cilvēki miera ielā stumj uz sliedēm novietotu BMW. Nedēļas laikā šis nav vienīgais gadījums. Arī tramvaju vadītājai kādā kafejnīcā ir nācies meklēt tramvajam priekšā novietotas mašīnas īpašnieci. Uzņēmumā Rīgas satiksme atzīst, ka šī nav sezonāla problēma. Sabiedriskā transporta vadītāji ar to saskaras bieži. Jebkura situācija rada un īpaši brīži, kad mainās gada laiki, respektīvi vasara nomaina rudens, tad ir lapus arī, kas arī apgrūtina. Un arī šajā situācijā, protams, ka tas rada izmaiņas un rada pārorientēšanos uz citu. Protams, kad mierielas situācijas radīju, arī tad vadītājam brīžus, kad viņš nevar veiksmīgi nokļūt no punkta A līdz punktam B. Uzņēmumā ir izstrādātas vadlīnijas nestandarta situācijām. Transporta vadītājam ir jāziņo dispečeram, kurš tālāk sazinās ar pašvaldības policiju. Visos mierielas gadījumos 11. Tramvaja vadītāji tā arī ir rīkojušies. Rīgas pašvaldības policijā stāsta, ka pēdējo divu nedēļu laikā galvaspilsētā ir konstatēti 12 gadījumi, kad automašīnas ir novietotas pie vai uz tramvaja sliedēm. Tās aizkavējušas satiksmi līdz pat stundai. Absolūtais vairākums noteikti ir uz mierielas, kur arī medijotiem laikā īpaši ir aktualizējies šis jautājums, jo vairākas reizes bija nepieciešams policija iesaistīties, lai uzmeklētu autovadītājus vai lai evakuētu transporta līdzekļus, kas traucē tramvaja satiksmi. Tieši tāpēc no šodienas mierielā posmā no Brīvības līdz Tallinas ielai stāvēt ir aizliegts. Par šīm satiksmes izmaiņām Rīgas domē nolēma jau nedēļas sākumā. Šī ir jauna vieta, attiecīgi, nu, tur ir zināms laiks, mums ir jāizstrādā satiksmes organizācijas schēma, kurā ir jāparedz visu esošo zīmju aizklāšana, jaunu zīmju uzstādīšanu, kas ir tomēr samērā laikietilpīgs process. Par satiksmes izmaiņām doma no apkārtnes iedzīvotājiem ir saņēmusi sūdzības. Atceroties arī vakara notikumu, kur arī uz ilgstošu laika brīdi bija kavēta sabiedriskā transporta kustība, mums ir jāizdara izvēles vai no atsevišķu personu šī te iespēja pieparkoties tuvāk savām namdurbīm vai vairāku tūkstošu iedzīvotāju iespēju nokļūt mājās, nu tad prioritāte ir vairāk. Šīs satiksmes izmaiņas būs spēkā līdz pavasarim. Situāciju uzmanīs arī pašvaldības policija. Aleksandrs Traumi Vožapickis, Latvijas televīzija.